Sveiki, tauta! Kā jūs saprotat, tad pilsētnieks ir atkal pilsētā. Jā, šoreiz izmantoju gadījumu, kad man vajag bišķiņ kaut ko ar kanalizāciju un vēl dažiem mājas remonta darbiem. Līdz ar to man nācās braukt uz izstādi. Kāpēc šajien braukt? Drīzāk, lai satiktu paziņu, kurš nodarbojās tieši ar to, un vislabāk man varēs to nokonsultēt un iedot, varbūt kādu atlaidīt. Bet doma jau ir cita. Ja reizes šajien braucu savās darīšanās, kāpēc es gan nevarētu paņemt līdzi videokameru? Un tā kā man ir pieredze un iespēja šeit tikt iekšā, es varētu iziet izstādi vienkārši jums, cienējamie mani skatītāji, parādīt, kas šeit notiek. Kamēr šodien es ceru, ka tā ir piekdiena, kad es jau to esmu samontējis un ielicis, šodien piekdienā jūs vēl darbā varbūt pēc darba varat mierīgi apstīties, kā tā izstāde izskatās no iekšas. Vai jums vērts braukt vai nav vērts braukt. Bet es domāju, visdrīzāk jau jūs noliemsiet, ka ir vērts. Galu galā jums būs atskaits punkts. Ņemiet par labu, tas ir sveiciens no manas un ar mani. Ejam iekšā. Kā jūs redzat, man šodien divas kameras pat uzliktas virsū. Tas ir savdabīgs eksperiments. Tā es varēšu komentēt ar jums mazlietiņu, komunicēt, un jūs redzēsiet arī pa brīdiem manas reakcijas. Tā kā ejam, nodarbojamies ar pirātismu, veidojam superīgu, es domāju, daudziem noderīgu viģiku. Jo ne katrs te tā mierīgā kamera nevar iet. Bet ja to dara gadiem ilgi, tad nav nekāda bēda. Mani jau apzīmogoja pirms tam. Tā. No? Nē, paldam tur. Nu jā, reka, mēs esam iekšā, reka aiziet mūsu video apskats par šo te izstādi. Smūkas meitenes, simpātiski džeki, bērni, kontrolīte, visi kā jau izstādi. Laikam iesim uzreiz pa kreisi, uz jauno halli, tur noteikti būs visi tie krutākie dalībnieki, knaufi un tam līdzīgi uzņēmumi, kuriem ir līdzekļi, ar kuriem izstādīties, parādīt savus jaunumus. No jā, vekā te izskatās. Nu ko, šodien ir ceturtdiena. Ceturtdienās parasti, nu, kā es atceros no savas iepriekšējās darbības, ceturtdienas ir tās dienas, kas ir veltīts vairāk presei, dažādas preses konferences, filmēšanas. Varbūt tas mazliet mainījies, bet princips jau ir tas pats. Ceturtdienās tāda iesildīšanās diena, kad cilvēku ļoti daudz nav. Un tas ļauj pafilmēt, pastaigāt, afučēt, respektīvi darīt visu kaut ko. Kas ir vajadzīgs tādiem kā es, kas ir ieradušies šeit ar savām video ierīcēm. No. Vilki, reku vilki. No jā. Te jau būs penosili. Jā, putas. Kā es Kasparam teicu, kurš man atbrauc kādreiz palīdzēt māju sakārtot, lai viņai var dzīvot. Es teicu, es arī drīz nopiršu putas un sākšu sirot pa mājām un piedāvāt remonta darbus. Vienkārši tas jau nav, bet... Nu jā, te pa labi sanāk, sveiks! Pa labi sanāk, kad ir krišas un jumti. Jā! Krišu nada? Saules padeļas arī! O, saules padeļas! Jā, kā te viss... Viss tas, kas tiek reklamēts, viss tas, kas tiek bīdīts, šeit arī tiek realizēts. No, mums jau katram ir iespēja izvēlēties, ko lietot, ko nelietot, uz kā uzķerties, uz kā neuzķerties. Nesākšu te baigi prātaļot, kas ir labāks, kas sliktāks. Jo neesmu celtnieks galvā, bet man ir čami celtnieki. Rekā. Smuki. Re. Esam likām jumti, vajadzēja viss šitāds. Lēves un vēl viss kaut ko slēdzīši.
Nu jā, tie, kas grib smukas mājas būvēt vai remontēt dzīvokļus, viņiem noteikti darēs slēdzīši. Skaisti slēdzīši. Zelteni, sarkeni, melni, brūni. Tvērtnis no plastikāta. Jā. Īstenībā mans mērķis ir arī tvērtnis no plastikāta, jo man ir, nu kā jūs redzējāt sākumā, man ir vecās sistēmas kanalizācija. Man tā doma, ka varbūt kādreiz viņu modernizēt un uztaisīt sakarīgu. Tāpēc ir vajadzīgs Armands. O! Akvārijs. Bija man kādreiz tāds apmēram 350 litrīgs. Bija forši, bet beigās apnika tīrīt atdevu skolai, lai bērni priecājās. O! Mūsdienu tehnoloģijas. Jā, dažādas novērošanas kameras. Nē, man patīk video kameras, man novērošanas kameras galīgi nepatīk ir īpaši. Mūsdienās, kad viņas tiek pieslēgtas dažādiem mākslīgiem intelektiem, nepatīk man kameras. No rekuri, atkal jumti. Nu, jumti riktīgi. Jā, nesen ilgi domāju, kādu jumtu man mājā nomainīt. Arī diezgan sarežģīti izvēlēties, īpaši, ka tev ir budžets ierobežots. Beigās uzlik bleķiniekus, ir lammāli. 3M. Ā! 3M ir zināma kompānija. Man mašīna ir ar 3M plēvēm aplīmēta. Jā, jau vairākus gadus nekāda vainīta nav, bet te 3M noteikti visu kaut ko var aplīmēt. Visu kaut ko, jau. Aha, iesim te pa vidu. Pastīsimies. Te vēl ir žogi dažādi. Jā, nu, žogi, vārti, arī tēma. Bet man gribās atrast žogu fabriku mūsējos ražotājus, jo man visām vajag taisīt tagad nožogojumu. Un atkal es sāku iekārties to, kādu tad vai nu paneļu slikt, vai nu rulējamo vienkārši žogu, kurš būs lētāk, kurš būs vieglāk uzstādāms un kurš būs noderīgāks. Jā, o, šitie visādi, jā, redz, ražots Eiropā. Nu jā. Aitām tāpatās, kā aitas ienācās, tā vajadzēja uzreiz žogu. Ā, kur dabūt? Bio Tornado. Bio Tornado. Jā, nu. Ūdens tēma šajā laikā, manuprāt, aizvien vairāk aktualizēsies. Nu, ko mēs zinām, ka mums tā globāla bīda cauri, kad mums ūdens paliek aizvien mazāk un pa viņu jāmaksā un viss ir slikti. Uz to mums daudz spēlēs. Bet nu katrs atkal reaģēs pēc savu prātu. Aha. Nekādi visādi ieģeļi. Jā, tie, kas būvē mājas, bez ieģeļiem nekas. Kādreiz ieģeļi maksāja kaut kāds kapeiks. Tagad viņi maksā ohoho. Rozete baigā dzeltenā. Ā, Bluetooth mesh. Aha, skaidrs. Jā, kal bunduļi. Nu jau, saimnieciskiem cilvēkiem tas viss ļoti dara. O, bloki. Jā, tiem, kas gatavo jaunas mājas, viss šīs te sistēmas. Būt noderīgs. Dabūt maksimāli ātri māja augšā, lai viņa vēl ir silta un laba. Redams, ka tam visam apakšā ir atkal piķis.
Nu, Cersenīks, jā, zinām. Tā ir tāda fasādes risinājuma. Vangažu dzelzbetona rūpnīca, izrādās Vangažos ir dzelzbetona rūpnīca. Aha! Vangažu dzelzbetons! Jā, durvis. Vajag durvis. Bet, es iedomājos, cik vienas durvis maksā un cik viņas vēl maksā, lai viņas ieliktu. Tad es domāju, ka es padzīvošu vēl kādu laiku bez jaunām durvīm. Ieļošu vecās, nokrāsošu un būs normāli. Jā, pavasaris. Tagad šo pavasaris pavadīju YouTube, meklējot, ar ko atšķirās trimeri, ar ko motorzāģi atšķirās. Tad es ieniru instrumentu pasaulē. Ak, Dievs, cik daudz es laika esmu pavadījis YouTube, lai to visu noskaidrotu. Jā, Devalds ir diezgan labs kantors. Un brīžiem viņi, cik es esmu pamanījis, uztais baigās atlaides dažādos siltniecības veikalos un par diezgan lētām naudām var dabūt burgus, flekšus, nu, kopu reizi viņi tur izmet. Nu jā. Silikāta bloki. Arī štēle. Es vecos blokus tikai vācu no krūmiem ārā un vedu vienā vietā nolieku. Un man viņi vēl ir lietojami. Ej, no. Te jau mēs esam pie Knaufa. Knaus. Visiem zināms. Ar ļoti daudziem dažādiem celtniecības un remontu materiāliem. Reģipšiem. Es domāju, tie, kas nopietni nodarbojās ar celtniecību. No viņiem šeit jānāk un jārunā, jo noteikti Knaufam ir daudz kas jauns. O, te gandrīz varētu kafiju iedzert. O, kolēģis. Sveiki, kolēģi. Un atkal mēs atgriežamies pie ūdens. Sveiks! Ūdens attīrīšana. Ūdeni tagad tirgos visās malās spiedīs. Labi, ka mani trīs veidu ūdeņi. Tādās pudelītēs tagad. Es iemetu akā spaini un dzeru. Latvijā. Aha. Aha. Jau ir zaļmateriāli, visādas lietas tiem, kam gribas kaut ko restaurēt, taisīt, vecās grīdas, atjaunot. O, jā, veču pasauli. O! Tas vispār ir labais. O, jā, bobkat šitādi man vajadzētu, jā. Bet ne jau visu laiku. Reiz gadā tačumā viņus dažām stundām darēt. Aha. Jau kaut kas no jumtiem. Visādi logi, kāpnes. Jā. Grūbas. Apdarbas dēlīši. Arī interesanta štēle. Kurš gan negribētu savu smuku kaut ko iebūvēt. Netis, ka tas ir lēti, bet noteikti kvalitatīvi un smoki. Skapo. Skapji vai? Nē. O, te noteikti būs daudz, kas nav stīkla, visādas duškabīnes. Jā. Nu, kā jau viss? Opā. Tas pa jauno gadu. No tiem, kam patīk izdaļot savu māju visādām lampiņām, tiem jānāk uz šeit.
Kungs Andrejnos Vilcens Smiltenis sveiciens. Te var šitādu aparātu ielikt, notiek mainīt krāsas. Nu, tas ir tiem cilvēkiem, kuriem nav trušo aitu. Un vispār darīt vairs nav, ko tie savu māju var šādu te izkaršīt. Pēc gan ne. Izlaužu metālu, tā es te gandrīz nogāju no trases. Matikas visādas noteikti. Nā, kortmateriāli. Siguldas kortmateriāli. Nā tā. Es to būtu domājis. Veltīgi es no Siguldas aiztinos, tur izrādās kortmateriāls ražo. Labā. Šitais smuks stendiņš. Ei, mans kaķis! Arī mājas, kinozāles, mūzikas atpūtas centrs. Diez vai tas uz laukiem baigi attiecās. Nu jā. Sendviči dažādi. Ā, te jau atkal tā tēma, kā var mājas fasādes aptaisīt ar dažādiem materiāliem. Nosiltināt viņas, pabeigt. Nu jā, komunikācija izbūja ļoti svarīga, ja tā baigi forši visu tā kā smuku satais un pēkšņi tev tur siltuma netur vai kaut kas nemitīgi līst iekšā lietus, nu tad... Tāda ir čau kakao. Tā celtniecība tā nav vienkārši štelīta. Jādomā nemitīgi. Termokoks. O, ar šito noteikti pirtīs var iet. Fasādes. Sapdars krāsas. Vai kā vesela krāsu centrs. Es noteikti jums palīdzēs kaut ko izvēlēties, ja kaut kas īpaši vajadzīgs. Ja kur rūpnieciskā dēļ krāšošana. Ej! Nav joka lieta. Aha! Kā durvis. Svaigs gaiss un mikroklimats. Mums laukos vienkāršāk, mēs attaisam logu, izveidinam. Mums ir forši mikroklimats. Durvis. Ojojo. Aha. Kāda ukraiņu baigā. Ukraiņu stends. Nordika. Re, atkal vienu apli esmu izgājis. Jotru sevis. Jā, tiem, kam netīra ūdeņi, bija man tāds periods, ka es kaut ko tādu meklēju dzīvodams zvejniekciemā, kur bija briesmīgi. Ovā! Re, kur man ir žogu fabrika, pie kuras es gribēju šodien pieripot. Jā, vēl viena tēma, ko es gribēju šodien aizķirt. Žogu fabrika izrādās ir. Nu šeit piņķos kaut kur tur bija, jā. Mēs tagad baigā nesaprašanā esmu, man vajag vistām uztaisīt no žogojumu. Un te skatos, cik maksā šādas te sētas ruļos. Rēķinu klāt, kādas vajadzēs stābus, cik tas izmaksā. Un klāt es redzu modernos panelīšus. Visas ir pelnījušas tādas panelīšas. Manas vistas noteikti.
Nu, tā kā skatāmies iespējas, pakonsultējos, jo jā, ieraudzīju uzreiz stūrī jau pazīstamās aitu žogas. Jā, aitu žogas, tos es jau pa gabalu redzu. Līdz ar to, jā, izrādās, ka fabrikā esot iespēja arī nelikvīdas iegādāties pa lētākām cenām. Man vistām jau nevajag baigi kruti visu. Laba ideja. Paldies zīmogu fabrikai par informāciju. Braucam tālāk. Turpinām mūsu pastaigu. Akmens jumti. SSQ slēp. Tas ir kaut kas. Akmeni. Jā. Man viens bija jumiķis. No Skaiskalns, kurš teica, ka šitās beigās štēles esot. Nu tāds esot Anglijā baigi daudz. Jā, bet man jau jums ir. Urā, urā. Nu? Skatieties. Tvērat manā video to, kas jums varētu būt noderīgs. Nē, nu viennozīmīgi, tie, kas būvējās, tiem vajag visu to. Pa daudz vispār šobrīd vēl būvējās. Esam, kas notiek celtniecības tirgu? Pakmateriāli. Celtniekiem. Koki. Rekā pašvaldība, cik daudz cilvēku un kāds milzīgs izgaismots stends. A, es te runāju par to, ka par piķi, kas ir tikai knaufam. Piķis ir arī pilsētai. Sākās paneļi. Nav interesanti. Man nav interesanti. Tiem, kam interesanti kaut kas saistībā ar paneļiem, skatieties Reņģi, uzvārdā Reņģi, tās džekiņš, kurš vajag stāst, kā mājās var visefektīvāk dabūt elektrību no paneļiem. Es uz tām lietām kaut kādīgi skatos ar skepsi. Durvis, atkal durvis. Nu jā, šī tāds ārdurvis ir nopietni. Es nopirku tāds uz četrām mēģiem. Džeki piegādāja lietots. Izrādās arī durvis lietots var dabūt. Pārdevēji. Te jau visur ir vieni pārdevēji. Es gan esmu forši pārdevējis, es pats māku pārdot, māku nopirkt, māku uzfilmēt, un man nemaz izstādē nav jāpiedalās. Atšķirībā no pārdevējiem, kuri rada pievienoto vērtību vai rūpi izsakoties brīžiem, vienkārši spektulē, man ir patīkami, kad es radu šo te video, nevis pārkupēju no kāda un ielieku savā zaļā. Celtniecība arī ir īstenībā ļoti radošs darbs. Nevienu jau negribētu vajag apbežot. Jā. Nu, kopumā tā izskatījās šis te lielais skaistais paviljons. Lauciniekiem šitais arī ir vajadzīgs. Ar šitais lauciniekiem ir neīpaši. Ar šitais atkal jau vajadzīgs. Tev var staigāt un domāt. Ar šitais lauciniekiem ir vajadzīgs. Ar šitais lauciniekiem maz nav vajadzīgs. Tas ir šobrīd nav vajadzīgs. Nu jā, reku mēs atgriezāmies pie šitā keta. Līdz ar to es domāju arī par finalizēt šo te ieskrējienu
šajā pirmajā lielajā gaišajā dārgajā paviljonā un pārvietoties uz nākamo paviljonu. Nu, ar knaupu sākām, ar knaupu arī, acīm redzot, jābeidz šīs te karuseles pār šo halli. Iesim uz nākamo, jo tur man ir daudz interesantāk, jo tur es gribu satikt Armandu, kurš man palīdzēs tik skaidrībā ar jautājumu, bet kā es arī šodien uz šeit atesos. Nu, rulējam tālāk no tā paviljona. Pagriežamies un dodamies uz otru paviljonu. Nu, te noteikti ir nemazāk interesantas lietas, kuras varētu daudz interesēt. Iziešu jums parādīšu apmēram, kā te viss izskatās. Varbūt kāds no jums atkal ieraug tieši to, kas jums ir vajadzīgs. Tāpēc jau īstenībā tas video arī tiek veidots. Dažas stundas no manas dzīves, bet atkal daudziem cilvēkiem noderīgs video. Forši, manuprāt, tā arī atdzīvo. Uj, kādas virtuves! Nu, te vairāk apkuras sistēmas. Rolī arī vajadzētu paprasīt, cik izmaksātu, piemēram, manam malakas katlam pielikt granulu degli klāt un šneku. Nē, paneļu neinteresē. Aha, kanalizācijas, tā jau ir tēma tuvāk jau. Tuvāk membrānas dažādas. Apkure. Atkal tīrais ūdens. Cik šausmīgi netīrā ūdenī mēs dzīvojam, tāda sajūta ir. Labi, labi. Ņirgājos, tāpēc, ka man ir aka. Jā, maks. Opā! Čau, Pēder! Jūs vēl esat? Tas ir labi. Jā, malači pārražotāji joprojām ir dzīve veseli un strādā. Vīzmans. Arī ir bijis saskars. Nopietna. Nopietna firma. Aha, reka cita santehnika. Tas atkal, protams, jūs saprotat par kādu tēmu. Pats nosaukums jau par to visu stāst. Siltums okņi. Labā. Ha! Rotons. Un Armands. Un tagad esam nonākuši pie tēmas, dēļ kuras es atbraucu uz izstādu un gribēju satikt Armandu. Proti šie te vāki un dažādas savācošās kanalizācijas bedres ir būvētas ļoti, ļoti sen pagātnē un daudz pat nezin, kas tur zem zemes atrodas un šajā sakarā rodas jautājums. At, piemēram, man rekur jau sulo pāri, tas nozīmē, ka jāsauc ir mašīna, kas izsūknē viņu, bet īstenībā gribētos to lietu atrisināt. Tāpēc es esmu izstādē atradis Rotom stendu, zinot to, ka šī kompānija strādā jau vairāk kā 10 gadus, ražo dažādu izmēru, dažādām vajadzībām plasmas izstrādājums, tai skaitā arī šīs te savākšanas tvertnes, antiseptiķus, līdz pat bioloģiskās attīrīšanas iekārtām. Un šeit, šajā izstādes laikā, es varu visprecīzāk noskaidrot vai saprast, ko man īsti vajag, cik tas izmaksās un kādas ar to ir saistītas papildus problēmas. Ja jums jau šobrīd rodas jautājumi, tad ielieku reko ātri Rotonu mājaslapu, kurā jūs varat iet iekšā un noskaidrot, ko ražo un vai tas der jums. Zinot arī to, ka Rotons piedalās Eiropas tirgu dažādās izstādēs,
Tam ir arī visi nepieciešamie certifikāti un principā produkcija, kas tiek ražota, atbilst absolūti visiem standartiem un tur nekāda brīnuma nebūs. Līdz ar to es redzu, ka šeit ir liela izvēle, līdz ar to man ir liela skaidrība, kā rīkoties tālāk. Kāds tad ir rezumējums no Armanda? Tā kā tu biji pienācis ar konkrētu jautājumu, ar ko tu var palīdzēt atrisināt tavus problēmas mājās ar kanalizāciju, tad Rotons ir tā vieta, kur tu var dabūt jau kādu pieejamo risinājumu. Mēs varam piedāvāt izsmeļamo tvertni, mēs varam piedāvāt nosēdaku vai septiķi trīskameru, mēs arī varam piedāvāt divu dažādu tehnoloģiju attīrīšanas iekārtas. Nedaudz lētāk, tādu ekonomu variantu, nedaudz tādu krutāku ar datoru vadību. Tā ka vispirms vajag noskaidrot pašvaldībā, kādas ir vietējās prasības pie attīrīšanas iekārtām, un tad griezties pie mums, mēs varam piegādāt visu, arī varam ieteikt normāls celtnieks, kas jums tos darbus var izdarīt. Tā ka... Vai, cik labi, ka es pie tevis atnācu. Nu, prieks tev redzēt, jā. Nu, paldies Rotonam par informāciju. A jums visiem varu pa kluso pačakstēt. Ja jums arī kaut ko tādu vajag, es tā sarunāju, jūs varat atnākt uz šajiem un pateikt slepeno kodu oranžā bunģa. Un jums Armands Rotons uztaisīs atlaidību. Kā nevienam nesakiet. Turpinam. Jā, Norvēģi kamīni. Viss jau ir. O, jā, šeit taisa tetuviņās aizies. Pavasara darbi. Gurķis kābējamās mucis. Pajokojos. No, parasti maliņās visādi interesantie ir. Dizaina krēsli. Jā, vairāk apkuras es redzu dažādu veidu. Šis smuki izskatās. Kāpēc? Kā smuki izskatās? Gan jau jā, gan jau tā jau bet, ne? Īstenībā vēl viena tēma, kas man interesē. Nevaru saprast, vajag man tādu karčeru vai nevajag. Varu to mašīnu nomazgāt ar spainīti un lupatiņu. Protams, karčeru foršāk, bet ieguldīt naudu, nezinu. Ja karčers man pārliecinās, tad moši, ka man parādīsies kaut kas cits. Un čitāt man taču nevajag. Man sieva vajag labi tiek galētas. Kamīgi ar robotiku aiziet. Aha, uzklārnā robotiem. Zāģi vairs nav aktuāli, tagad roboti ir aktuāli. Vairs kaut kas. Jāparāda smuks mētenis. Cienēšanas sistēmas, es redzu siltumu sūtni radiatoru. Aiziesim te cauri. Mums ir bišķi elektrika siltumu sūtni. Micukiem ne tikai rullē pa ielām, bet arī siltumu sūtnē. Vietas materiāli. Jā, tas tas arī zinām. Jā, arī zināms brends. Un vēlreiz siltums sūkņi. Dalamā rāvaks.
Jā, nu šādi te izskatās šī stāde. Man jau rokas sāk pagurt turēt kameru. Bet, nu, principā, es jau vairāk vai mazāk visu esmu parādījis. Un jums lēmt, kā te viss izskatās. Vai jūs pamanījāt kaut ko sev vajadzīgu un noderīgu. Izejot no tā, lēmiet paši. Ko darīt? Braukt vai pagulēt mājās. Pasūt paliņu. Filmu pastīties. Vai tomēr mautu šeit, jo vajag. Novirzīšos vēl pa šito eju, kamēr akumulātors iet. O, pazīstami ļaudis, čau! Piepeldēšu! Jā, siltumsūkņi, saules baterijas, roboti. Raļi vaļi. Nu, no tā, no tā. Izstāde ir liela, izstāde ir plaša. Daudz ko šeit var redzēt. Daudz ko šeit var iegūt. Vismaz informācijas ziņā.